Re, viss ēters ir te! Bet reizi ganā Grebļu kalnā pasienas pagastā notiek nakts tauriņu vērošana. Šis dabas liegums ir lielākā tauriņu populācijas vieta Baltijas valstīs, kur līdz šim atklātas aptuveni 1500 tauriņu sugas, turklāt vairums no tām redzamas tikai naktī. Tauriņu nakts Grebļu kalnā ir piedzīvojumiem bagāts notikums, kura gaitā dabas liegumā tūl Latvijas robežai interesanti un eksperti reizi gadā sanāk kopā un visas nakts garumā vēro nakts tauriņus. Teritorija pasienas pagastā aizņem vairāk nekā 200 hektārus, un no visiem šeit ekspedīcijās atklātajiem tauriņiem 80% ir aktīvi un barojas tieši naktī. Te ir tāda viena liela meža kore, iet pa vidu un abās pusēs ir ezeri. Un šeit tieši ir tie interesantie augi un biotopi, kādēļ arī ir atšķirīga tauriņu sugu sastāvs. Tā ka varētu būt vismaz 1500 sugas. Tie lielūku tauriņu populācija Baltijas valstīs ir tāda bagotība, un man gribētos, lai vītie cilvēki tu vairāk atkloji. Bani tu mūsās školā, tie uzskatamā veidā tu vari īpazīt, ieraudzīt. Tauriņu vērošana dabas liegumā Grebļu kalns notika jau 6. Gadu. Ja iepriekšējās reizēs lietus dēļ varēja ieraudzīt vien dažas no nakstauriņu sugām, šogad, pateicoties karstumam, daudzveidība bija krietni lielāka. Tie krāšņākie bija mainīgie sprīžmeši, redzējām tādi lielāki, dzeltenāki. Tādi ir aibi, āboliņa sprīžmetis, tad ir ievu raibs sprīžmetis, un tāda grupa kā zobspārņi. Un arī ļoti mazi taurinīši bija ievērojot tādi pāris milimetri lieli. Pasākums notiek pierobežas joslā, tāpēc apmeklētājiem obligāti nepieciešamas laikus pieteiktas un valsts robežsardzes apstiprinātas caurlaides. Ierasti interesentu skaits nav liels, taču viņi ierodas no visas Latvijas un pat ārzemēm. Vislielākā interese ir ģimenēm ar bērniem. Mēs vācāmies līgo lielāks, kuplāks skaits un domājam, kad mēs izmantosim izdevību apvienot un ierasties šeit un apskatīties, kā tas notiek dzīvē un dabā. Kādi ir iespaidi? Forši. Ir ļoti, ļoti forši. Tradicionāli ir Kurzemē, Vidzemē, Sabrauc, Rēga, Jūrmala pie mēsiem katru gadu. No to loki laikam ir bijuši no Somijas. Arī Vocējs diezgan bijis. Daudz reizes ir bijis šeit tieši pasienē un tikai ne uz šo pasākumus. Būtu interesanti kopā ar ekspertiem dabūt zināt, kas te pa sūgas, vai ne? Par tauriņu dzīvesveidu un aizsardzību dažādi informatīvi pasākumi laiku pa laikam ir arī citviet Latvijā, piemēram, Ļaudonā un Litenē, kur līdz ar tauriņiem var iepazīt arī putnus, sikspārņus un vērot dzīvniekus. Ausmas Prukte, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.